grupa Santa dos Cascos no Oreigas. Kas? Rocketman. Thank you.
Jums nevienam miegs nenāk? Jums nevienam miegs nenāk? Tak nāk vai nenāk? Thank you.
Ja kas mums ir merč? Un mēs viņu pārdodam par bučām un par apskāvieniem. Tā kā, ja kādam vajag, tad mēs būsim backstage. Šī būs pēdējā dziesma. Jā, jā. Mēs nemākam spēlēt, mēs esam veci, un mēs šogad īstenībā izgājām caur lieliem vējiem sūdiem. Tā kā mums nebija laika sarakstīt vēl dziesmas. It doesn't happen.
Ar labvakar! Mēs ļoti ļoti labprāt, bet mēs vairs nemākam. Godi vārds! Nebūs. Varat nākt dzert ar mums alu. Es gribu alu! Es neesmu visu dienu dzēris. Ejiet gulēt! Thank you.